Tādos apstākļos tev ir jāpulcē savus cilvēkus. Ko? Negribu atbildēt, ja? Šitādās apstākļās jāpulcējas. Nē, nē, no tie tas jau ir vienkārši. Tīrgirtu. Paklausies, man tev ir tīri jautājumi. Viens jautājums ir par to auto stāvietu. Vai tur ir ceļojā tiešām labi stāvēt no šī? Jā, mums vienkārši te ir viena mašīna, un vienkārši pēc mašīnas ir uzlikts soli 25 eiro. Jā, uzlika? Jā. Jā, uzlika soli zīmi pa 25 eiro viņiem. Kā tur tolitē? Iztikt var? Var. Ei, nu.